Vairāk nekā 30 gadu senais sapnis beidzot ir piepildījies. Tā par jaunu uzbūvēto aktīvās atpūtas laukumu priecājas Priekulis novada Kalētu pagasta iedzīvotāji. Svinīgajā atklāšanas pasākumā 2018. gada 19. oktobrī. Lielais notikums pulcējas arī vietējās pamatskolas skolēnus un ciemiņus no kaimiņu pagastiem. Ieradušies pārstāvji un pārrobežu projektu sadarbības partneri no Lietuvas – Pluņas pašvaldības un Kuļu ciema ģimnāzijas. Iemēģināt jauno laukumu iespējams ikvienam, iesaistoties dažādās sportiskās aktivitātēs Geto Games komandas vadībā. Prieks, azarts un sacensību gars valda pasākumu dalībnieku vidū, vairāku stundu garumā, aizmirstot par laika ritējumu. Mūsdienīgs skrejceļš ar futbola laukumu vidū, lodas grūšanas un šķēpa mešanas sektori, multifunkcionāls asfalta seguma laukums, arī mini riteņtrase, tik daudzveidīgām sportiskajām nodarbēm domāts Kalētu aktīvās atpūtas laukums. Tas tapis Priekulis novada un Pluņģes rajona pašvaldības projektā, kapacitātes un saiknes stiprināšanas starp pašvaldību administrācijām un vietējām kopienām, lai uzlabotu dzīves apstākļus un sociālo dzīvi lauku rajonos, Kuļos un Kalētos. Projekts īstenots ar ERAF līdzfinansējumu Interreg Latvijas-Lietuvas pārrobežu programmas ietvaros, kopējais finansējums 235 tūkstoši eiro. Par tiem Kalētnieki tikuši pie aktīvās atpūtas laukuma, savukārt Kuļu ciems pie rekonstruēta stadiona. Izveidotā infrastruktūra ir pamats ne tikai kopīgām sportiskajām aktivitātēm, bet arī abu ciemu sadarbībai un draudzībai. Liekot lietā radošo izdomu aprīļa sākumā, Kalētu aktīvajā atpūtas laukumā tiek aizvadīts ziemas jampadracis ar ziemīgiem un atraktīviem sporta veidiem. Pasākumā piedalās 8 Kalētu pamatskolas un 3 Kuļu ģimnāzijas komandas. Sadarbības partneri no Lietuvas ir gaidīti itin bieži viesi Kalētos, taču arī Kalētnieki dodas ciemos pie jauniegūtajiem draugiem. Divdesmitajā jūlijā Kuļu ciems svinē 230 gadu jubileju, kas iesākās ar svētku gājienu. Tajā piedalījās arī Kalētu pagasta delegācija, ko veidoja futbolistu komanda un līdzjutēji. Partnerus Kalētnieki sveica ar izslavēto Daigas cepto torti un, protams, svētku uzrunu. Labas dienas! Sveicu jūs sirsnīgi svētkos un novēlu, lai jums viss izdodas un galvenais, lai izdodas mūsu draudzību. Dargardēli, pabākinē mūsu sveičām, zibēlām, šakasām, zibēlām! Pats nozīmīgākais notikums, ko gaidīja visi – futbola spēle starp Kuļu un Kalētu komandām. Šoreiz galvenais nebija skriešanas ātrums, bet gan spēja veikli rīkoties ar bumbu. Pirmos vārtus guva Kalētu komanda, kam sekoja vairāki vārti no Kuļu komandas puses. Taču Kalētnieki saņēmās un spēle beidzās ar 4-3 par labu Kalētu komandai. Šī bija lieliska iespēja sadraudzēties un veicināt pārrobežu sadarbību tautas sporta jomā. Nu, ģim, tu pastāsti, kāds bija tas mačs? Traks, karsts, traks un grūts.
Bet vai jūs sauksiet arī kuļu ciema spēlētājs pie sevis uz spēlētu sporta laukumu? Protams, mums būs arī daudz izspēles pie mums. Kad tas būs? Es domāju, nākos gadu, jo šogad vēl uz laukumu nevar uzēt jūs. Nu, nedrīkst jūs nevar. Tā kā spēles vēl būs, trenēsiet savu profesionālu dāti. Ja, daudzību trenēsim un to savu dāti.